ja, kā saka, valsts un sabiedrība pievērstos ilgtermiņa domāšanai un tam, kā pārvarēt šo te atpalicību no kaimiņiem, kā panākt šo te izaugsmu, tad šī nauda atrastos, jo augtu uzņēmēja darbību, varētu radīt jaunas darba vietas, labāk apmaksātas darba vietas, kas maksātu augstāk nodokļus, varētu kaut vai dēļ tā, ka kopumā ekonomika pieaugts, īpatsvarā samazināties ēnu ekonomikas sektors, varbūt viņi varētu papildus drošāk tālāk samazināt, un tad būtu vairāk naudas budžetā. Ja mēs esam uz šī te ceļa, uz kur mēs esam šobrīd, tad tas ir ceļš, kurš diverģē no mūsu kaimiņu valstīm. Un nopietnas diskusijas par to, kā tiešām virzīties tālāk, kā attīstīt uzņēmējdarbību un veicināt šo darba vietu rašanos. Nenotiek. Tieši otrādi tie lēmumi, kas ir, viņi ir populistiski, nav vērsti uz to, lai būtu pieejams vairāk lētāk finansējumu un investīciju piesaist notiek. Pat nekārši nenotiek diskusijas vispār par šiem jautājumiem. Nu tad ar šo fonā solījumu par nākamo gadu budžeta pieaugumu publiskajā sektorā tie ir nepamatoti. Nu, protams, mēs redzēsim, kā tiksies ekonomika, tās naudas ticamāk būs mazāk. Un, teiksim, mēs pasmējamies ekonomiku, tā ir viena lieta, kur mēs jau projām, teiksim, no Covid neesam atkopušies, ir turisms. Turisms skaits Latvijā ir relatīvi pret 19. Gadu viszemākais Eiropā, un tie nav tikai Krievijas vai Baltkrievijas turisti, kas pie mums nebrauc Zviedri, pie mums nebrauc Vācieši. Prāmi savienojumi ar Stokholmu mums jau projām nav. Tās ir tādas lietas, ko atrisinot, tie jau ir ekonomikā vairāk 100 miljonu eiro gadā, ko mēs šobrīd zaudējam. Un, nu, par to mēs arī nerunājam. Es gribu jautāt, vai šobrīd neizskatās, ka turismam vispār ir atmests ar roku kaut kādā mērā? Politiķi caurmērā nesaprot, kas un kādā veidā šeit šī valstī pelna naudu, kā tā vērtība tiek radīta un kā viņu darbība vai bezdarbība to ietekmē. Līdz ar to viņi absolūti, kā saka, darbojas, strādā uz vēlētāju un domā, ka ar to pietiek. Bet no, ar to tas pīrāks lielāks nekādā veidā nepaliks. Ir desmitiem vietu. Pieminēt to, ko varētu un vajadzētu darīt, vajadzētu ieklausīties uzņēmējos un attīstīt un darīt gan Rīgā. Pie tam Rīgā šobrīd ir tāpat koalīcija principā lielā mērā, kas ir valstī, kas ir diezgan reta situācija bijusi iepriekšējos 35 gados. Nu, un mēs atkal neredzam pietiekam uzrāvienu un attīstību. Ja runā par darbu uz vēlētājiem, hipotekāro kreditņēmēji nākamajā gadā varēs saņemt atpakaļ tai trešo daļu no saviem samaksātajiem kredītu procentiem. Bankas attiecīgi ieņems par 90 miljoniem aptuveni mazāk. Politiķi saka, nu, paši nenācāt cilvēkiem pretī, tad mēs jūs tā piespiedām. Kā jūs teiktu, cik neizbēgams ir tās sekas, par ko brīdināja bankas, politiķi saka, biedēja bankas, kad pēc šī soļa kredīti kļūs vēl dārgāki, ka ir vēl mazāks iespējas, ka ienāks jauni spēlētāji, kā jūs teiktu? Nu, es, protams, domāju, ka tas ilgtermiņā Latvijas ekonomikai nav labi šāds lēmums, jo tas vairāk parāda par biznesa vidi. Ka tā ir neparedzama, ja tu sāc kaut kādā brīdī vairāk pelnīt, ka tev var pēkšņi kaut kādas spēles noteikumus pamainīt. Un es teiktu, tas ietekmēs ne tikai banku, jo, domāju, tas ietekmēs arī citas investīcijas, diemžēl var ietekmēt. Bet to ietekmi gan jau, ka mēs neredzēsim nākamajā gadā. Mēs to redzēsim pēc 5-10 gadiem, ka mēs atkal skatīsimies un secināsim, kāpēc mūsu kaimiņi turpina iet pa priekšu, kurš tad tas bija lēmums. Nu, tad jau tur viss kaut kas noticis un pateikt, ka tieši tas bija vainīgs, būs grūti. Skaidrs, ka procentu likmu kāpums ir būtiski ietekmējis maisiņcības, un tas ir, varbūt, teiksim, vairāk skāris Baltijas reģionu nekā citas Eiropas valsts, ir tā, kā mums ir kreditēšanas struktūra izveidot tirgus, bet šāds, nu, veids ilgtermiņā, protams, tas par labu mums nenāks. Nu, man, protams, jāsaka, jūs pārstāvat banku, jā. Bet uzņēmēji bažījās, ka jau līdz šim, ka kredīti ir dārgi un nepieejami, nu, šis bažas laikam nav mazināšanas. Bet tas lielā mērā ir sekas, kā saka, pedāla grīdā politikai līdz 2008. Gadam, par ko mēs vēl projām turpinājām maksāt zināmu prēmiju pret kaimiņu valstīm. Pirmkārt, tālāk tas ir viss šī te naudas atmazgāšanas balīte, kur Latvijā ievilkās krietni ilgāk un beidzās ar, teiksim, ar nepieciešamību veikt drastiskus mērus, kas sakal savukārt ir sadārdzinājis šo te atbilstību tieši Latvijā, viņi ir ievērojami dārgāk un grūtāk un tāpēc kontu vēršana un tas viss pārējais. Ja? Šī situācija šobrīd, kas, protams, ir padarījusi bankām un visiem investoriem nenoteiktāk to situāciju, iespējams pasliktinās Latvijas reitingu, un tas nozīmē, ka mēs, ja reitings pasliktināsies, mēs automātiski samaksāsim daudz lielāku summu, nekā ir šī summa, kas ir tikus nozakta bankām, un tas nevar nekādā veidā uzlabot kredītu pieejamību un padarīt viņus lētākus. Tikai galā tā vai citādā veidā. Tas tiks ierēķināts un tā nauda tiks paņemta atpakaļ.
Līdz ar to sistēmā kopumā tas ir zaudējums investīciju reitingam un investīciju pievilcībai un biznesa videi, kā jau Mārtiņš teica, tas ir mīnus. Savu neizdarību ilgtermiņa politiķi ir aizsaguši ar īstermiņa, kā saka, populistiska akcija.